Latvija, tie esam mēs visi. Tās ir mūsu mājas, par kurām rūpējamies. Tā ir vieta, kuru mīlam. Tā ir valsts, kuru katrs atsevišķi un visi kopā veidojam. No 17. līdz 20. novembrim nāc un uzzini, kā Latviju redz Mairis Briedis, Ivars Cinkus, Vaira Vīķa Freiberga, Jeļena Ostapenko, Vestards Šimkus un vēl 50 īpašas personības, kuras veido Latviju, lepojas ar to un nes tās vārdu pasaulē uz tikšanos.